2021. Gada pasaules čempionāts Rīgā bija dažāda emocija ieskauts. Lai čempionātu pilnībā varētu uzņemt Rīgā, no valsts budžeta steidzamības kārtā tika atrasts nepilni 4 miljoni eiro. Tas sadusmoja sporta pedagogus, kas vērsās pie valdības ar atklāto vēstuli, tādu pašu summu piešķirt arī trūkstošajām valsts dotācijām treneru algām. Latvijas hokeja federācijas iesniegtajā gada pārskatā par 2021. Gadu uzrādīts zaudējumu nepilni 450 tūkstoši eiro apmērā. Es gribētu teikt tā, ka mēs varētu teorētiski uzskatīt, ka čempionāts bija pa nulēm, bet tāpat mēs izdevām vēl naudu, lai šo čempionātu sagatavotu, kurus mēs atpakaļ īsti līdz galam nedabūjām. Lai arī Starptautiskā hokeja federācija solīs sekt visus ar čempionātu rīkošanu saistītos izdevumus, ne visus Latvijas hokeja federācija izdevās pamatot kā tiešā veidā ar čempionātu rīkošanu saistītus. Oficiālais čempionāta rīkotājs bija SIA Hokeja akadēmija. Tās gada pārskats par 2021. Gadu joprojām nav atrodams. Lai arī orgkomitejas vadītājs Edgars Bunds apgalvo, ka tāds esot iesniegts. Vienīgā atrodamā informācija ir par uzņēmumu nodokļu parādiem 2021. Gada nogalē. Vairāk nekā 60 tūkstoši eiro apmērā. Visas saistības esam izpildījuši pagājušajā gadā un pabeiguši gadu bez parādiem un ar pienācīgām atskaitēm gan valsts institūcijām, gan pašvaldībām. Miljonos mērāms dotācijas no Starptautiskās federācijas tika iztērēts Latvijā, kas neapšaubām bija iegūms atsevišķām pandēmijas nomocītām nozerēm. Bunču uzrādītajās bilancēs čempionāta ieņēmumi ir bijuši nedaudz lielāki par izdevumiem. Viņš gan piebilst, ka saukt šos ieņēmumus par peļņu nebūtu korekti. 21. Gada čempionāts viennozīmīgi tika dotēts. Un, kā es arī minēju, šie 250 tūkstoši mūsu pašu saģenerēti ienākumi ir nekas salīdzinot ar šo kopējo izdevumu pozīciju. Dotācijas apmērs no Starptautiskās hokeja federācijas bijuši nepilni 9,6 miljonu eiro, lai arī publiski tika solīts atbalsts 12 miljonu eiro apmērā. Bunds izceļ, ka solīts bija atbalsts līdz 12 miljoniem eiro, nevis precīzi tāda summa. Starptautiskā hokeja federācija par spīti vairāk kārtējiem lūgumiem atbildēt uz Latvijas televīzijas jautājumiem nevēlējās. Līdz ar to ir liels neskaidrības par nākamā gada pasaules čempionāta sarīkošanas nosacījumiem. Tas, kas mums ir šobrīd uz rokas, ir apliecinājumi no visām iesaistītajām pusēm, ka viņi ir gatavi līdzdarboties, bet, protams, neuzliekot finansiālas saistības ne pret vienu pusi. Līdz ar to šī diskusija jau sākās, un tiklīdz mēs nonāksim pie saprotamiem, teiksim, līgumiem un izmaksām, mēs arī varēsim pateikt šīs čempionāta sarīkošanas budžetu. Lai arī par sportu atbildīgā izglītības un zinātnes ministrija finansiāla atbalsts nav solījusi, Latvijas hokeja federācija cer, ka tas neizpaliks. Kā minimums, sedzot čempionāta licences maksu, kur summa joprojām nesot zinām. Bunds skaidro, ka licences maksājums ierast veidot 10% no paredzamā apgrozījuma, bet nevar būt mazāks par 1,5 miljoniem eiro. Nu, normāli Latvija maksā licences maksu visiem citiem sporta veidiem un tā tālāk. No hokeja federācija tādas lietas nevar nofinansēt. Ja. Tā kā tur arī izglītības ministrija lietas kursā un tie izdevumi, kas nu, būs nepieciešami, kas ir tiem vienreizējie valsts ieguldījumi, nu, tie acīm redzot tiks veikti. Aigars Kalvīts cer, ka ar čempionātu rīkošanu izdosies gūt peļņu, ko novirzīt bērnu hokeja attīstībai. Piemēram, samazinot klubu izdevumus mājas spēļu rīkošanai vai algojot hokeja trenerus Rezeknē un Jēkabpilī, kur uzbūvēts halls, bet nav tradīcija. Visu interviju ar Aigaru Kalvīti iespējams vērot Sports studijas YouTube kanālā.